Zemnieku saimniecības līvi ganāmpulks jūtas pasargāts no ziemas augstuma. Kā nu nē, kazas gadā kazu ganāmpulkam jājūtas īpaši labi. Visu dienu ēdam, ejam paguļam, atkal pusdienas ēdam, līdz vakaram ēdam. Dežūra gaismu 9:00 nodziest, ejam gulēt, lai varētu pa nakti izturēt un 4:00 ceļamies atkal un ēdam. Raimonda ganāmpulks lēšams vairākos simtos galviņu. Šķirnes ir dažādas, un viens no lielākajiem saimes lepnumiem, 5-gadīgais āzis, ir atceļojis no smiltenes puses. Tas mums ir galvenais vīrs. Galvenais vīrs ir pieskatījis savas sievas, ir skatos to skatījumu, ir veicis ļoti labi. Tehniskās apkopes ir laicīgi veicis, un tagad tik jāgaida, kad viss notiks mūsu ganāmpulkā. Jā. Aizvadītajā gadā līvos uzsākta saimniecības paplašināšana, uzsākta kūts piebūves celtniecība un ņemot vērā lielo ekskursantu aktivitāti, tiek būvēta arī atsevišķa ēka prezentācijām. Savukārt jauno gadu līvos sagaida optimistiskā noskaņā. Būves ir daudzas riņķi visā kā proti priekš, gan priekš maniem ciemiņiem, lai man būtu mazais kultūras namiņš, gan priekš kazām, lai mēs komfortu varētu viņām pacelt ar lielākām platībām, kur dzīvoties, un nu, tātad priekš dzīvnieku, priekš tā, lai mēs varam arī paši labāk strādāt un vieglāk šo naudu nopelnīt. Nav doma apstāties, mums ir tiek būvēta arī otra kūca, lai mēs varētu arī ne tikai piena, arī pie gaļas piedomāt, un nu, viss ir gājienā uz priekšu. Pašlaik saimniecībā vērojams miers, taču pavisam drīz sāksies mazo kazlainu dzimšanas laiks. Galvenā vērība šobrīd ir labai barošanai, par ko galveno rūpi tur Pēteris, kas līvos strādā jau vairākus gadus. Kāds vispār šitas gads bija ar kaziņām šeit? Kā jums šķiet? Es nezinu, grūti teikt. Visādi bija. Kas tas grūtākais bija? Nu, siena laiks bija lieti un tādi. Un ko gaidat no nākamā gada? Labāku kaut ko. Vērojot savu ganāmpulku, Raimunds prognozē, ka kazas gads būs tikpat aizraujošs kā paša saime. Kaza ir tas, kas iemieso visu sevi. Visu sevi. Un tāpēc viņa ir interesanti, kad viņai pietiek gan prāta, gan izdarības visam.